Mīļie draugi, kā jau parasti arī šajā vakarā ir kāda tēma, par ko es esmu iecerējis runāt. Un šovakar es gribu padalīties pārdomās par meditācijas tādiem praktiskiem augļiem. Mēs esam runājuši par to arī iepriekš, ka no vienas puses meditācija ir lūkšanas veids vai forma. No otras puses meditācija atstāja zināmu iespaidu uz mūsu apziņu, uz mūsu dzīvi. Un tam ir daudzi, šie augļi daudz un dažādi, bet šodien es gribu parunāt par vienu konkrētu aspektu, proti kā, manuprāt, meditācijas pieredze maina mūsu attieksmi pret cerību, pret to, ko nozīmē cerība un ko nozīmē cerība uz brīnumu, cerība uz pārmaiņām mūsu dzīvē. Jo tas nu ir viens, manuprāt, ļoti problemātisks temats, proti it īpaši jau tādu ticīgu cilvēku vidū cerēt uz brīnumiem, cerēt uz labām pārmaiņām, tas liekas tik dabiski un tik ļoti pareizi. Un es jūs varbūt mazliet nošokēšu pašā sākumā sacīdams, ka patiešām cerība ir viens no pretrunīgākajiem jēdzieniem, kāds vispār droši vien ir iedomājams. Un mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai mēs arī kristīgajā kontekstā nenokļūdītos ar šo lietu. Es atgādināšu jums stāstu no antīkās mitoloģijas. Jūs zināt, tas slavenākais stāsts, kas runā par cerību, saistās ar pirmo dievu radīto sievieti, kas tiek radīta tā mazliet par postu šai pasaulē. Viņas vārds ir Pandora. Tulkojumā tas nozīmē bagāti apdāvinātā vai vispusīgi apdāvinātā, pan. Tas nozīmē viscauri apdāvinātā. Un Zeus viņu rada kopā ar citiem, protams, vai liek radīt, tāpēc, lai, kā jau sacīju, atrieptos cilvēkiem par to, ka viņi ir nozaguši, vai pareizāk sakot, viņiem ir uzdāvināts uguns noslēpums, viņi no dieviem ir tātad pārņēmuši šo prasmi iegūt uguni. Un tas plāns, kas šim te dievu vadonim ir tāds, ka tātad šī sieviete tiek radīta, un viņai līdzi tiek iedota slavenā lādīte vai trauks, kurā tātad ir sakopotas visādas niedzības, visādi netikumi, kas cilvēkos mājos vēlāk, kas radīs viņiem ļoti daudz problēmas. Un viņai šī lādīte tiek uzticēta un tiek piekodināts, ka nu, to nedrīkst vērt vaļā, ka tur ir kaut kādas lietas, kas uz viņu neattiecās, bet, protams, būdama dāma, Pandora nekādā veidā nespēja pretoties šim kārdinājumam, ieskatīties, kas tad šajā lādītē ir. Un tiklīdz viņa atver šo lādes vāku vaļā, tā visas pasaules nelaimes un problēmas un grēki skrien apkārt un izsprūk un vairs nav savaldāmi. Un viņa izmisumā aizcērt ciet vāku un tur tajā lādītē paliek pāri vairs tikai viena lieta. Un tā ir cerība. Un tad jūs zināt, ka tādi ir divi versijas par to, kā to skaidrot. Es esmu sastapies arī ar tādu mazliet, manuprāt, neatbilstošu tai kopējais stāsta loģikai ideju, ka tā cerība esot tā vienīgā labā lieta, kas tajā Pandoras lādē bija ielikta, un kad nu, tā tad vismaz mums ir daudz problēmas, bet mums ir dota cerība. Bet ja mēs sekojam līdz šim stāstam, tad šie senie cilvēki tā tad uzskatīja, ka nav nekā ļaunāka. Un kaut kādā ziņā tas ir pats pēdējais, visneatlaidīgākais, vislielākais ļaunums, kas cilvēkam ir. Un tā ir šī cerēšana. Cerēšana uz to, ka būs labāk. Cerēšana uz to, ka kaut kā pats no sevis viss nokārtosies. Un tā ir no šī stāsta loģikas, tā ir tā vislielākā sodība, ar ko īstenībā Zeus piemāna visus cilvēci. Proti, šie cilvēki ir ieguvuši uguni, kā es teicu, viņi ir tātad iemantojuši spēju šo pasauli transformēt un mainīt, bet viņi to nedara, tāpēc, ka viņi ir aizrāvušies ar visādām kaislībām un visādām niedzībām, kas tur ir tās lādītas virspusē un kas ir izsprukuši pa visu pasauli. Bet vislielākumties viņi dzīvē daudz ko nepiedzīvo, tāpēc, ka tā vietā, lai kaut ko darītu un īstenotu, viņi cer.
uz to, ka kaut kā lietas nokārtosies pašas no sevis. Es nezinu, kāda ir jūsu pieredze, bet man liekas, ka mūsu kultūrā, mūsu apkārtnē, un varbūt arī mūsos pašos, ir ļoti pazīstams šis slānis, kur cilvēki ir tādi lieli cerētāji. Un proti, kādā nozīmē viņiem liekas, ka dzīve izdosies tikai tad, ja tajā dzīvē notiks kaut kas. Ja tur būs īstie cilvēki, ja tur būs kaut kāda apstākļu sakritība, ja man radīsies laba biznesa ideja, ja man būs īstie kontakti, ja es nezinu, vinnēšu loterijā, vēl kaut kas būs. Nu, cik nu kuram tās cerības ir naivas un piezemētas, tas, protams, ir atšķirīgi. Bet mēs bieži vien sastapsimies ar cilvēkiem, kuriem būs tā sajūta tāda, ka nu, dzīve ir dzīve, es neko daudz viņā izdarīt nevaru, bet nu, es ceru, saglabāju cerību, ka varbūt kaut kas būs reiz labāk. Un šī cerība dod man zināmu mierinājumu, zināmu tādu iedrošinājumu domāt, ka varbūt nav tik slikti, nav tik traki. Un, nu jā, šeit ir vietā atgādināt vienu lietu, ka tad, kad mēs dzīvojam pilnvērtīgu dzīvi, kas mums pašiem patīk, tad parasti mēs neuz ko neceram. Mēs esam aizņemti dzīvi ar dzīvi. Mēs viņu vienkārši realizējam un īstenam. Tā ir ļoti svarīga atziņa. Cerēt mēs kā likums sākam tad, kad mums kaut kas mūsu dzīvē nepatīk, kad kaut kas trūkst, kaut kas nav tā, kā es to gribētu. Un tad nu, mēs ceram. Un, diemžēl, man vēlreiz jums jāsaka, ka tieši kristīgajā kontekstā tā ir viena milzīga sērga, ka cilvēki iedomājas, ka attiecības ar Dievu, un šeit es būšu ļoti rupšs un drastisks, attiecības ar Dievu ir šāda iespēja savām cerībām piešķirt kaut kādu tādu konkrētību un sacīt, nu tā cerēt, ka vienkārši es loterijā vinnēšu, tā es varbūt nevaru. Tas tā kaut kā pilnīgi absurdi. Bet, piemēram, ja es lūkšu Dievu, tad viņš man palīdzēs. Ja es cerēšu uz Dievu, tad tas kaut kā liekas tā ļoti loģiski, ka viņš varētu manā dzīvē visādas labas lietas darīt un izdarīt un šīs pārmaiņas ienest. Un no vienas puses pati normālākā iespējamā lieta. Bet no otras puses, kā jau teicu daudziem, tas izpaužās tādā veidā, ka šī cerība uz kādu augstāku spēku paralizē mūsu spējas ieraudzīt to, ko mēs reāli savā dzīvē varam izdarīt. Un tas ir līdzīgs tai anekdotei, vai ne, visiem zināmajai, kur cilvēks tur 20 gadus bija lūdzis Dievu, lai taču Dievs ļauj viņam vinnēt loterijā, un pēc 20 gadiem Dievs vairs neizturēja, un beigās viņu uzrunāja no debesīm un teica, muļķi tāds nopēc vismaz loterijas biļeti, lai tu varētu vinnēt. Proti, par ko ir runa, draugi? Mēs bieži vien sevī nesam šo to ļoti nenobriedušu. Un tas nenobriedušais nāk mums no tā paša agrīnākā dzīves perioda, kur mēs esam bijuši mazi bērni. Un, protams, esam bijuši atkarīgi no saviem cilvēkiem, pieaugušajiem mums līdzās, piemēram, no savas mātes, kura par mums rūpējas, vai nu kāds cits, kas tanī brīdī par mums rūpējas. Un tad, kad mēs runājam par mazu bērnu, teiksim, līdz, nezinu, 5 gadu vecumam, līdz tam periodam, tad bērns, protams, ir visnotaļ nevarīgs, un visnotaļ patiešām viņa dzīvē lieta ir tāda, ka, ja māte būs līmenī, ja viņa sapratīs, kas man ir vajadzīgs, ja viņa nebūs uz mani dusmīga, tad viņa izdarīs to, kas man ir vajadzīgs. Un viņai ir viss potents to izdarīt. Un tieši tāpat viņai ir viss potents un iespējas mani ievainot un man nedot to, ko es gribu, jo es bieži vien pats nezinu, ko es gribu, un vēl jau vairāk nevaru to sasniegt. Šis agrīnais bērnības periods ir pilnīgi normāls. Un savā ziņā mēs visi no tā nākam. Un kādreiz psiholoģijā un garīgajā literatūrā to sauc par to brīdi, kad mēs esam šajā mātes vai mātišķās mīlestības periodā, kur mēs tiekam mīlēti un pieņemti, tā tam vismaz vajadzētu būt, tikai tāpēc, ka mēs vispār esam. Mēs varam izdarīt kaut ko aplami, mums, ja māte būs gudra, ja viņa būs tāda kā nobriedusi sieviete, kā viņai vajadzētu būt, tad viņa mums izstāstīs, ka īstenībā tas, ko mēs daram, nav bijis līdz galam. Labi vai pareizi, bet viņa nekad to nedarīs tā, lai mēs justos, ka mēs principiāli esam nederīgi.
Tāpēc, ka šajā periodā bērns vēl nesaprot to, ka, kā tas ir, ka dzīvē ir kaut kādas lietas, kuras ir neatkarīgas no tā, ko es daru, un ir kaut kādas lietas, kas ir saistītas ar to, ko es daru. Ja bērnam, mazam bērnam, mēs pārāk lielus uzstādījumus dodam un liekam viņam tur kaut kā ļoti liels prasības virsū, viņš bieži vien to nevis saprot, ka aha, man tagad ir iespēja kaut kā labi redzēt un funkcionēt šajā pasaulē, bet viņš to sajūt vienkārši kā agresiju, vienkārši kā kaut kādu tādu ļoti jocīgu spiedienu uz sevi. Un ir jāpaiet krietnam jau gadu skaitam, lūk, manis pieminētie 5, 6, 7 gadi, kāpēc mēs arī sūtam bērnu skolā no 7 gadiem, pa daļai tāpēc, ka tas ir tas pirmais brīdis, kad mēs varam tā pa īstam sākt sagaidīt, ka bērns sapratīs otru pusi. Un proti to mīlestību, kura atklājas tanī brīdī, kad mēs esam gatavi un griboši sadarboties, kaut ko darīt, lai šo mīlestību iemantotu un piedzīvotu. Un šajos senajos mītos un stāstos, par ko runājām arī pagājušajā reizē, šis ir tas sadalījums. Tā mātišķā mīlestība ir nosacīta bez nosacījuma mīlestība. Tā ir tā mīlestība, kura vienkārši mums ir dota, un mēs tur varam būt milzīgi razbainieki, un ar mums mēģinās tikt galā, bet mēs vēl ar vien esam bērni, un to var saprast, un mūs var pieņemt. Un savukārt tas otrs aspekts ir nosacīta šis tevišķā mīlestība, kuras ideja ir tajā, ka tā ir vienmēr izaicinoša, un vienmēr tāda, kas mudina mūs uz zināmu rīcību, uz zināmiem panākumiem, uz to, ka mēs saprotam, ka, lai mēs šajā dzīvē varētu pilnvērtīgi dzīvot un justies, mums pašiem ir kaut kas jādara. Atceraties, mēs esam runājuši par Skota Peka grāmatu ceļš, kuru izvēlēties, un tur viņš sacīja, ka katram cilvēkam ir nepieciešams piedzīvot žēlastību no vienas puses un disciplīnu no otras puses. Un tie ir šie divi mīlestības formāti. Žēlastība, kas tevi pieņem neatkarīgi no tā, kāds tu esi, bet disciplīna, kas saka, ka no tā, ko tu dari, ir atkarīgs tas, ko tu sasniedz. Tas nav ne labi, ne slikti, tas vienkārši tā ir, ka tu šajā dzīvē var iegūt vēl daudz vairāk nekā līdz šim, ja tu mācies būt atbildīgs un rīkoties. Tad lūk, mana tēze ir, ka ļoti daudz cilvēki, arī pieaugušā vecumā būdami, kaut kā šo te sākotnējo mīlestības formu vai nu nepietiekami saņēmuši vai nepiedzīvojuši, mazliet tajā mēdz iestrēgt. Un ir vērts sevi pārbaudīt, kā tas ir ar mums mūsu katra gadījumā. Proti, cerība kā ideja par to, ka manā dzīvē laime un piepildījums veidojas netik daudz no tā, ko es daru un kā es daru, bet tas veidojas no tā, kādi ir apstākļi, kādi ir notikumi, kādas ir situācijas, vai man tiek dota šīs iespējas vai nē. Var jau būt, ka lielākajai daļai no jums, kas mani šobrīd klausaties, tā nav problēma. Bet es jums uzdrošinos apgalvot, ka vismaz es no savas prakses varu redzēt, ka tā ir ļoti daudziem cilvēkiem problēma. Piedodiet par šo piemēru, bet ja kādreiz cilvēkam jautā, nu ko tu esi darījis, lai savā dzīvē kaut ko uzlabotu, tad vismaz mācītājs šādi tad dabū atbildi, ka mēs esam daudz lūguši par šo lietu. Es esmu lūdzis Dievu par šo lietu. Un tad, kad es to dzirdu, man ir tāda ļoti pretrunīga sajūta, jo no vienas puses tas ļoti labi, ka cilvēks lūdz Dievu. Bet no otras puses es saprotu, kas notiek. Tā sajūta ir tāda, ka es jau to dzīvi izmainīt nevaru. Ka īstenībā tā kā Dievs lems, tā būs. Un patiesībā man ir vienkārši jālūdz, un tad, ja kaut kas notiks, tad es būšu priecīgs, un ja nē, tad nē. Tāpēc, lai cik jūs tas nepārsteigtu, es domāju, ka daudz cilvēku kristieši arī šeit Latvijā, kas daudz runā par Dievu, par debesu Tēvu, patiesībā saprot, un paklausieties manī tie, kam tas ir domāts, viņi patiesībā ar šo debesu Tēvu saprot debesu Mammu. Un tā ir viena no Latvijas kristietības fundamentālajām iezīmēm. Tas nekas, ka mēs esam supermaskulīni un mums ir problēmas ar pretējā dzimuma atzīšanu. Bet īstenībā mūsu koncepts iepratī Dievam ir nenormāli mātišķis. Tieši šajā izpratnē, ka šī debesu Mamma ir tā, kas nevis tagad liek mums augt un pieņemt lēmumus un kļūt normāliem cilvēkiem un apzināties, ka mēs varam darīt lietas tā vai savādāk un atkarībā no tā būs rezultāti. Bet viņa mums vienkārši visu iedos. Ja vien mēs būsim lojāli,
ja vien mēs nerunāsim viņai pretī, ja vien mēs vienkārši uzturēsim labas attiecības ar šo debesu mammu. Lūdzu, ņemiet to vērā. Es domāju, ka bibliskajā izpratnē debesu tēvs nav nejauša lieta. Tas ir ne tikai tas radošais spēks, kas mūs ir radījis un mūs akceptē bez robežām, bet tas ir arī tas, kas mūs izaicina augt. Bet tā vietā mēs viņu pārvēršam par šo te līdz galam nesaprotamo spēku, kurš vienkārši ar savu labvēlību mūsu dzīvi var ievirzīt vienā vai otrā gultnē. Man tikai jāturas pie manas mammas, es nedrīkstu viņai dusmināt viņu, es nedrīkstu viņai pretī runāt, un tad es varbūt diezgan liels razbainieks reālajā dzīvē, bet es zinu, ka viņi man visu iedos. Nu, ja ne šeit, tad vismaz pēc nāves, vai ne? Nu, tā doma ir tāda, ka tad, nu, es te dzīvoju, kā es te dzīvoju, īstenībā esmu diezgan nejauks cilvēks, vai ne? Bet es esmu nenormāli lojāls Dievam, un tā kā es nomiršu, tad es zinu, ka es iešu dārzā un ar arfu un vispārējo koklēšu, un man tad viss būs kārtībā. Un atkal, tas nav tāpēc, ka es būšu to sasniedzis, es jau neko nevaru. Bet man tiks tas vienkārši uzdāvināts. Un atkal, protams, mēs no luteriskā viedokļa varētu sacīt, jā, Dieva žēlstība nav jānopelna, Dieva mīlestība patiešām ir mums uzdāvināta. Bet no otras puses, jūs jūtat, par ko es mēģinu pateikt? Es mēģinu pateikt, ka ļoti daudzi cilvēki cerību, manuprāt, pārprot. Pārprot tieši tajā veidā, par ko šie senie grieķi jau mūs brīdināja, ka cerība kļūst par ļaunumu. Kas mūs paralizē, kas mums attaisno neko nedarīt, nespert soli tagad uz priekšu, bet gaidīt to mirkli, kad kaut kas būs, kad būs īstie apstākļi, kad būs īstie cilvēki, nu tad es varbūt varēšu kaut ko izdarīt. Ļoti, ļoti bieži tā tas ir. Un tas rezultējās tajā, ka mainās arī mūsu priekšstata par to, ko vispār nozīmē lūgt Dievu. Un vēlreiz mūsu priekšstatos ļoti bieži lūkšana ir šī pasūdzēšanās kādam ar cerību, ka šis kāds mistiskā veidā, mums nesaprotamā veidā, līdzīgi kā 2 gadu vecumā mēs īsti nesaprotam, kā mamma to visu dabū gatavu, bet viņa mums iedod to, kas ir garšīgs. Un viņa zina, kā to dabūt, un viņa vienīgā var to izdarīt. Es vienīgi varu viņai paprasīt to. Un vēlreiz atkārtošu, līdz zināmam periodam tas ir ļoti normāli. Jautājums ir, vai mēs varam nonākt līdz tam otrajam posmam, kurā attiecības ar Dievu ir nevis kompensācija, nevis bērnišķīga gaidīšana uz to, ka viss tiks izdarīts mūsu vietā. Ne jau arī falšā ideja, ka es varu vienkārši paņemt un izdarīt visu, ko es gribu, neatkarīgi no tā, kas pasaulē notiek. Es nerunāju par otru galējību. Bet ka attiecības ar Dievu ir tās, kas mani stiprina, iedrošina augt, veidoties, veidot savu dzīvi, negaidīt uz brīnumu. Un tieši tāpēc, ka es negaidu uz brīnumu un es solīt pa solītim eju tajā ceļā, kas ir mana dzīve, tāpēc tie brīnumi notiek. Ja? Nevis notiek brīnums un tad es sāku dzīvot, bet ticiet man, tad, kad es sāku dzīvot, sāk notikt brīnumi. Sāk lietas notikt tā, kā es nemaz neesmu gaidījis, ka viņas īstenībā varētu notikt. Jo, kā mēs esam atkal to kādos brīžos pieminējuši, es domāju, tā pozitīvā interpretācija par cerību, kas ir raksturīga, piemēram, apostolam Pāvilam, kad viņš saka ticība, cerība, mīlestība, tās ir tās, kas paliek. Viņš nerunā par cerību uz kaut ko abstraktu. Bet es to definētu tā, ka kristīgā izpratnē cerība ir dziļa paļaušanās uz procesu, kas mani aicina rīkoties. Tā ir paļaušanās uz procesu, kas aicina rīkoties. Tā ir paļāvība, cerība ir paļāvība, ka darīšanai būs jēga. Ka tas, ko es mēģināšu darīt, ka tas ir labi. Un ka tam būs savi augļi un savi rezultāti. Tātad cerība nevis, kas tevi paralizē un saka tā, nu, gaidi, kad būs kaut kas, bet cerība, kas tevi iedrošina. Atceraties, mēs esam runājuši arī par šo brīnišķīgo Junga nošķīrumu starp bezjēdzīgām ciešanām un jēgpilnām ciešanām. Jā, mūžīgi es to atkārtoju, lai zinātu nakts vidū to. Proti, ka mēs varam ciest, jebkurā gadījumā mēs ciešam,
bet vai nu mēs ciešam bezjēdzīgi, vienkārši paciešoties. Nekas nenotiek, mēs zinām, ka nekas nenotiek. Varbūt kaut kas notiks, bet nu jāpaciešās līdz tam brīdim, ka kamēr kaut kas notiks. Un mēs ciešam un paciešamies, un tas ir bezjēdzīgi, jo nekas nemainās. Un nekas nav domāts mainīties. Vai arī ciešanas ir jēgpilnas. Un tās ir ciešanas, kas rodas no tā, ka tu uzdrošinies mainīt kaut ko. Tu uzdrošinies iet citā virzienā. Un tas ir grūti, bet tu zini, ka pēc tu to dari. Un pēkšņi šīs grūtības nav pa tukšo. Viņas ir ar mērķi. Un tur ir jēga cerēt, ka kaut kas notiks. Nevis cerēt, ka kaut kas notiks, un tad es sākšu dzīvot, bet es mēģinu. Un es zinu, ka tas ir labāk nekā nedarīt neko. Līdz ar to es gribu sacīt, ka tāda īsta meditācijas pieredze pa daļai mūs ļoti grib iedrošināt paskatīties uz lietu no citas skatu punkta. Ka nevis mēs lūdzam Dievu ar domu, ka viņš visu izdarīs mūsu vietā, ka lūkšanas mērķis ir kaut kā piespiest realitāti, izdarīt to, ko mēs gribam, bez mūsu aktivitātes. Bet lūkšana ir brīdis, kas mūs iedrošina būt aktīviem. To mēs esam saglabājuši kristietībā kādreiz tajos brīžos, kad mēs lūdzam Dievu pirms kaut kādām aktīvām darbībām. Sākot ar to, ka mēs lūdzam pirms ēšanas un beidzot ar to, ka mēs lūdzam pirms kaut kur dodamies ceļā. Lūkšana ir sagatavošanās darbībai. Lūkšana nedrīkst būt aizstājies darbībai. Lūkšana, kura vienkārši beidzās ar to, ka es ceru, ka viss būs labi, un es turpinu pa vecam, ir lūkšana, kas ir no Pandoras lādes. Tā ir viena no tām nejēdzībām, kuras dēļ mūsu dzīvē laiks iet, un bieži vien Dievs saka, nu būtu vismaz nopircis to loterijas biļeti. Kā tas praksē notiek? Pavisam vienkārši vēlreiz gribu dažus akcentus ielikt, jūs jau to esat pieredzējuši sev. Bet meditācija, ja mēs viņu korekti praktizējam, ja mēs šo lūkšanas brīdi pareizi, ja tā drīkst teikt, praktizējam, tad viena no galvenajām lietām, ko mēs aicinu jūs pievērst uzmanību, ir, ka šī meditācijas pieredze dod mums un grib mums iedot tādu milzīgi svarīgu pamata sajūtu. Nezinu, vai jums ir izdevies to tā piedzīvot savā praksē, bet tas, ka mēs apsēžamies šajā nekustīgajā ķermeņa pozīcijā ar šo stalto taisno muguru un stāju, pamatojušies uz zemes. Tam nav tur kaut kāda mistiska, ezotēriska, nezinu kāda līmeņa. Bet tā ideja ir tajā, ka es atgūstu izpratni, ka šeit es esmu. Cilvēkam nav nekā tik ļoti svarīga, kā apzināties savu esību. Savu es esmu. Es patiešām esmu šeit un tagad, šajā mirklī, šajā vietā. Un meditācija māca mums saprast, ka arī tad, ja es šobrīd neko īpaši nedarīšu, ja es arī neko īpaši nemācēšu, nezināšu, es tomēr esmu. Un arī tad, ja man notiks visapkārt un manī viss kaut kas, dažādas sajūtas, dažādas skaņas, impulsi man apkārt cirkulēs, atnāks kādas atmiņas, kādas iedomas un cerības. Lai kas tur pa visu notiktu, es tomēr vienkārši šeit esmu. Un tas ir, ko es gribētu šovakar likt jums ļoti pie sirds. Šie viens no galvenajiem meditācijas uzdevumiem ir apzināties šo savu es esmu. Apzināties to, ka mēs drīkstam būt. Arī tad, kad apkārt daudz kas nenotiek tā, kā mēs gribam. Un tas ir tas brīdis, kad tas mazais bērns no vienas puses, jūs redzat, cik tas ir paradoksāli, no vienas puses meditācijas laikā mēs tā kā savienojamies ar visu esību, jo mēs saprotam, ka mēs esam daļa no šīs plūsmas. Bet no otras puses, patiesa meditācija, tas pirmais brīdis, kad tas bērns arī apzinās, ka es esmu tādā nozīmē, ka kaut kādā ziņā viņš ir arī atradis to savu punktu, kurā stāvēt, iepratī tam, lai viņš būtu saplūdis ar kaut kādu citu realitāti. Tas ir tas, ko šajās grāmatās par meditāciju jūs varat lasīt, ka vienā brīdī cilvēks nonāk līdz tai pārsteidzošajai pieredzei, ka galva ir pilna ar visādām domām un viņas plūst, tur ir visādas emocijas un sajūtas un viņas plūst, un vienā brīdī mēs saprotam, ka mēs esam tiešām līdzīgi kaut kādam, kā austrumnieki teiktu, kalnam,
kuram apkārt tur var būt milzīga vētra un tur var viss kaut kas notikt, bet šeit es esmu. Un šo es esmu sajūtu, šo esības sajūtu sevī kultivēt, ir viens no galvenajiem praktiskajiem meditācijas iegūmiem. Jo meditācijas laikā es beidzu izdabāt, es beidzu kaut ko darīt, es beidzu kaut ko pierādīt. Es no vienas puses atgriežos tajā sākotnējā stāvoklī, kur es vienkārši esmu, bet no otras puses. Tas ir tas brīdis, kad es pirmo reizi sajūtu pamatu zem kājām. Mans prāts lēnām noskaidrojas, un līdz ar to es varu pieņemt lēmumus. Lēmumus, kas nav pārāk noslogoti ar manām ikdienišajām kalkulācijām. Tad, kad es to savu esību neesmu sajūtis, draugi, tad mani lēmumi ļoti bieži ir reaktīvi. Mani lēmumi ļoti bieži ir tajā, ka es esmu kaut kādā tādā labilā stāvoklī, un man visu laiku ir jautājums, ko citi padomās, kā tas viss tur būs, ko tie citi, kā tie citi, mana galva ir pilna ar visādām domām. Tad, kad es esmu sajūtis šo esību, kura ir stabilāka par visu, kas ārē virspusē notiek, es pirmo reizi varu pieņemt lēmumus, kas ir sakņoti šajā izjūtā, ka es esmu cilvēks, kas varu šajā pasaulē dzīvot. Man nav nepieciešams gaidīt, ka kaut kas notiks un tad es dzīvošu. Man nav nepieciešams iedomāties, ka vispirms ir visai dzīvē jāizmainās un tad es būšu un dzīvošu. Es esmu sajūtis to, ka es esmu šeit. Un apkārt varbūt daudz, kas ir vēl arvien pilnīgi garām, ne tā, kā es gribētu. Bet es esmu sapratis, ka te es esmu. Un šis ir tas punkts, no kura es savā dzīvē vainu kaut ko mainu un daru citādi. Vai arī, ja es izvēlos nemainīt un nedarīt citādi, tad fain. Tad es vienkārši dzīvoju kā līdz šim. Es vienkārši eksistēju, paciešos, pieciešu. Arī tas ir ļoti normāls veids pēdiņās, kā savu dzīvi dzīvot. Bet tā ir mana izvēle. Meditācija parāda mums, ka ļoti daudzas robežas, daudzas sajūtas par to, ko es varu un nevaru izdarīt, ir tikai manā galvā. Un vēlreiz viena no briesmīgākajām sajūtām ir, ka man ir vajadzīgs kāds cits, lai es būtu. Es neesmu vēl piedzīvojis, ka Dievs mani nes, ja tā drīkst teikt, no apakšas, no pašas šīs esības, ko viņš man ir devis. Man ir tāda sajūta, ka ja man tur apkārt dzīvē kaut kas notiks, tad es varēšu dzīvot. Un tādā veidā īstenībā meditācija kā lūkšanas forma ļoti bieži cilvēka dzīves izmaina. Bet es gribētu, lai jūs no manis paņemat līdzi šovakar tieši šo lietu. Tas, kas izmaina jūsu dzīvi, kā meditācija praktiski maina jūsu dzīvi, ir tā milzīgi spēcīgā esības izjūta, kura ir tik liela, ka vienā brīdī tu vari piecelties un bez varbūt tādiem kaut kādiem ātriem lēmumiem, kas kaut kādām tādām fiksām idejām. Tu esi atradis to, kas tu esi, un tieši tāpēc tu zini, ko tu šajā dzīvē gribi izdarīt. Un tu zini, ka tev tas ir jādara. Un meditācija tev ir iemācījusi, ka vētra var būt ļoti liela. Var gadīties tā, ka cilvēki tevi nesaprot, var gadīties tā, ka nav viegli. Bet atkal šī esības izjūta tev ir iemācījusi, ka, lai kāda būtu vētra, vienalga šis es esmu paliek. Un tas ir tas, kas mani nes, kas ļauj man dzīvot, kas ļauj man kaut ko savā dzīvē mainīt. Mēs mainamies un mūsu dzīve mainās ar to, ka mēs drīkstam spert kādus mazus pārmaiņu soļus. Un šie mazie pārmaiņu soļi, kā es jums teicu, les līdzi lielus brīnumus. Jo izrādās, ka viss notiek savādāk, nekā mēs iedomājāmies. Mūsu galva bija pilna ar domām, kam ir jānotiek, lai kaut kas notiktu. Mūsu galva bija pilna ar domām, ka es to nekad nevaru izdarīt, tāpēc, ka man ir bail, tāpēc, ka man kaut kas notiks slikts, ja es tā darīšu. Apzinoties, ka es esmu un ka to man neviens nevar atņemt, es uzdrošinos šo solīšu spert. Un es piedzīvoju, ka mana galva ir bijusi pilna ar aplamām domām, ka šī realitāte ir stipri savādāka, nekā es par viņu domāju, ka tajā jaunajā ceļā, kur es esmu izvēlējies iet,
īstenībā ir daudz spēki, cilvēki, notikumi, kas grib man palīdzēt un var man palīdzēt šo savu ceļu iet līdz galam. Tāpēc tas veids, kā lūkšana maina mūsu dzīvi, bieži vien ir nevis, ka es vienkārši uzticu savu dzīvi citam. Jūs saprotat man pareizi. Dievs mums palīdz arī tad, ja mēs esam zīdaiņi. Mums ir 40 gadi, mēs vēl ar vien esam zīdaiņi. Dievs mums palīdz. Savādāk mēs aiziet bojā. Šī realitāte mūs nes. Bet tas, ko mums jāsaprot šajā mirklī, ka tanī brīdī, kad es lūdzu, tas tās ir nevis, ka es atdodu savu dzīves kontroli kādam citam. Un tad es gaidu. Bet tas stāsti par to, ka es esmu kopā ar kādu, ja tā drīkst izteikties, kurš mani grib iedrošināt un kurš man saka, dari to, ko tu uzskati par labu, par pareizu. Dari to, nebaidies, negaidi, neceri šajā sliktajā nozīmē uz kaut ko, kad tad tu sāksi dzīvot. Dari to. Un daudzos gadījumos mēs varētu tur visādus interesantus piemērus stāstīt. Ja? Man liekas, vienā no meditācijas vakariem es jums to teicu un vēlreiz atkārtošu piemēru par to, kā tas ir, ka cilvēks, piemēram, darba vietā nav apmierināts ar to, kas tur notiek. Un viņš lūdz Dievu, lai, nu, teiksim, Dievs izmaina priekšnieku vai viņu vietnieku, lai Dievs sakārto lietas un lai labāki kolēģi un vispār, lai vieglāk strādāt un tā tālāk un tā joprojām. Un kaut kā Dievs neatbild. Nu, kaut kā nenotiek tā lieta. Mēs ceram, ka notiks un paiet 20 gadi un nekas vēl nav noticis. Un, nu, labi, darbā varbūt 20 gadi nepaiet, bet, teiksim, kaut kādās attiecībās jocīgās, kurās es atrodos, paiet gadi. Bet lūkšana, kura iedrošina mani būt, kura mani atved līdz manas esības pamatam, liek man spēt pirmos soļus. Un varbūt es pirmo reizi saņemu drosmi un pasaku acīs to, ko es patiešām domāju. Es zinu, ka tas var beigties ar milzīgu risku, ar to, ka es visu pazaudēju. Fine, tas ir neapšaubām ļoti biedējoši. Bet jūs būsiet pārsteigti, cik daudzos gadījumos, tad, kad mūsu lēmumi, tie mazie solīši vai lielie solīši, ko mēs savā dzīvē gribam spert, kad viņi ir dzimuši no šī dziļā iekšējā esības punkta, viņi nāk līdz ar milzīgu autoritāti, ar milzīgu enerģiju, ko citi cilvēki jūt. Nu, tas piemērs būtu tā kā apmēram tāds, ka es gribu izskaidroties ar otru cilvēku. Es lūdzu Dievu, lai viņš man dod spēku. Un es eju skaidroties, un kā tajā reiz man nekas nesanāk. Un es domāju, kāpēc Dievs neatbild uz manu lūkšanu. Bet pieminiet manus vārdus. Ja cilvēks atnāks uz sarunu ar pilnīgu skaidrību par to, kas es esmu, un kas ir tas, no kā es nevaru atkāpties, ko es esmu piedzīvojis un sapratis, ka tas nāk no manis. Un lai kas arī notiktu, es esmu gatavs par šo lietu pastāvēt. Mierīgi, bez histērijas, bez kliekšanas. Es vienkārši zinu, ka tas ir tas, kas man ir jādara. Jūs būsiet pārsteigti, kā tie pārējie pēkšņi paliks pa jēriem. Un tas briesmīgais priekšnieks, kā mēs neesam varējis tur virsū skatīties, viņš teiks labi. Un es būšu šokā, kāpēc es pirms 5 gadiem nepaprasīju šo lietu. Tāpēc, ka es biju pilns ar savām domām, cik tas būs briesmīgi, kā viņš saklieks uz mani un pasūtīs man dēt. Bet tanī brīdī, kad es esmu piedzīvojis šo izjūtu šo esības līmeni, un es esmu gatavs, ka mani, piedodiet, atraida, tas ir tas brīdis, kad man neatraida. Un notiek brīnumi. Un notiek tas, ka nenotiek tā, kā es domāju. Notiek daudz savādāk, notiek daudz, daudz labāk un citādi. Tāpēc es esmu tajās lielajā, tādā lielā pārliecībā, ka īstenībā Dievs vēlas, lai mēs uzdrošinamies savas dzīves dzīvot. Un tas ir atkal viens tāds ļoti interesants aspekts meditācijas ceļā.
pārmaiņas manā dzīvē sākas ar mani. To jau mēs visi esam dzirdējuši, vai ne? Bet pārmaiņas manī sākas ar šo esības sajūtu. Es nevaru to pietiekam uzsvērt. Es ceru, ka jūs savā meditācijas praksē to piedzīvojat. Tur nav nekas speciāli jādara, tur tagad nav nekas tagad jāmaina tajā, kā jūs meditējat, bet es jūs ļoti lūdzu saprast, ka meditācijas viens no galvenajiem uzdevumiem ir nevis panākt kaut kādas apziņas izmaiņas, nevis panākt īpašas sajūtas, nevis panākt, ka Dievs kaut ko dara citādi, bet sajusties, ka šeit es esmu. Un šī sajūta ir tik dziedinoša, viņa ļauj mums celties, un, kā jau teicu, darīt to, ko mēs neesam ilgstoši uzdrošinājušies darīt un savu dzīvi patiešām mainīt. Mana cerība ir nevis, ka viss notiks pats no sevis, un es turpināšu bažīties un baiļoties un gaidīt, un pēc tam dusmoties uz Dievu, ka pēc tas nenotiek, bet mana cerība ir, ka, ja es iešu, dzīvošu un būšu patiesāks un autentiskāks cilvēks, tad tas nesīs augļus. Būs cīņas, bet es esmu zināšu, kāpēc. Un šīs cīņas vienmēr būs ar pozitīviem rezultātiem, ar pozitīvu pievienotu vērtību. Jā. Nu tā kā es gribēju šodien mazlietiņ tā, kā lai to pasaka, mazliet to mūsu cerēšanu samazināt un sacīt, nav ko cerēt. Cerības nav. Un tieši tāpēc mēs vienkārši ejam uz priekšu. Un tad mums ir cerība, ka tad izdosies. Jūs zavadāt domu. Mums ir cerība, ka tajā brīdī, kad mēs realizēsim to, ko Dievs mums ir devis, tieši tad mums izdosies. Un tas ir, kā es vismaz pieredzu meditācijas mirkli. Ja tā ir tā padzeršanās. Tas ir tas mirklis, kad es atkal atgriežos atpakaļ pie tā, kas es esmu. Pie tā, ko Dievs man ir devis. Un es varu iet uz priekšu. Labi, varbūt kādi jautājumi, komentāri, ierosinājumi šai sakarā. Droši, jā. Neguļu? Cik ilgi pagāja laiks, kamēr es aptvēru, ka es meditācijas laikā neguļu? Vēl! Wow. kā lai es jums atbildu? Ja mēs runājam virspusēji, tad es šad tad neguļu. Un tā. Bet, ja jūs tā, ja es tā drīkstētu to pagriezt tādā dziļā līmenī, tad es jums teiktu, ka tie bija gadi, kamēr es sapratu, ko meditācija no manas grib. Man pateica, sēdi un esi šeit un tagad. Un es biju starp tiem visiem cilvēkiem, un, nu, nē, šobrīd es bijuši tā, es nedaru, bet es biju starp visiem tiem cilvēkiem, kuri domāja, ka man ir kaut kā ļoti, ļoti šeit un tagad jābūt. Nu tā, ka tā ir tāda super tehnika. Ka tāpat kā ir kaut kāda tehnika, kas, teiksim, saka, tur iedomājies kaut ko, un tad kaut kas notiek. Tad ir vēl rafinētāka tehnika, kas saka, sēdi šeit un tagad. Un tā, un tad es sēdēju, un es domāju, nes kam ir jānotiek. Un es gaidīju, ka kaut kas notiks. Ka beidzot būs. Un tas bija ļoti konkrēts viens garāks meditācijas retrīts, kura laikā es piedzīvoju šo fundamentālo iekšējo pārmaiņu, kad es sadzirdēju šo veco frāzi, es šeit un tagad, pilnīgi jaunā formātā. Un es uzdrošinos sacīt, varbūt pirmo reizi apsēdos, tādā nozīmē, kā tas varbūt ir oriģināli domāts, proti, vienkārši esot šeit un tagad. Un saprotot, ka tas tā ir tā atbilde. Tā ir tā atbilde, man to vienmēr teica, bet vai tad es normāls cilvēks būdams to dzirdu? Es dzirdu viņu ļoti samākslot. Jo man neliekas reāli, ka atbilde varētu būt tik vienkārša. Un... Nu jā, nu es tur varētu gari jums stāstīt, bet tādā ziņā tas bija krietnas laiks, kamēr es pamodos no tā, ka īstenībā es neesmu šeit un tagad, jo es ļoti cenšos būt šeit un tagad. Un jā, tas ir tāds interesants moments. Kas vēl? Droši.
gaidīt, ka kaut kas notiks, nu kādā ziņā, piemēram, kas? Redziet, es jau neesmu ļauns cilvēks. Es jau labprāt ļauju jums cerēt, ka notiks labas lietas un nevajag izmisumā domāt, ka nebūs labas lietas. Tas nav pareizi. Izmisums droši vien ir vēl viena no Pandoras lādīšas saturiem. Bet principā gaidīt, ka kaut kas konkrēts notiks, diezgan nelabi izklausās manās ausīs. Tāpēc, ka dzīve ir ļoti neprognozējama. Un ja mēs viņai uzstādām virsū kaut kādu gatavu uzstādījumu, tad mēs gandrīz droši varam būt, ka tieši tādā formātā tas ļoti reti piepildās. Un tas ir, tā ir problēma ar The Secret un visiem pārējiem tiem, kas saka, tu tikai iedomājies un tā būs. Nav mana pieredze tāda. Tas var būt kādam tā ir noticis, bet lielākoties, es domāju, tā nenotiek. Tāpēc es teiktu jums tā, ka tas pareizais nosacījums būtu tāds, ka principā tiešām nosacīt negaidīt neko un saprast, ka te nu es esmu. Ok, man ir mani mērķi, jums drīkst būt mērķi. Nejauciet mērķus ar cerībām. Tādā nozīmē, ka tagad es tā vienkārši ceru, ka man atnāks bruņinieks baltā zirgā, nu es atvainojos, vai teiksim, tur, man tur piezvanīs kāds un teiks, ka viņš tik briesmīgi sajūsmināts par mani ir, ka grib man tur uzdāvināt miljonu un tā. Nejauciet šos te cerības ar to, ka man var būt mērķis. Piemēram, man var būt mērķis izveidot kaut kādas jēdzīgas attiecības, man var būt mērķis, teiksim, kaut ko savā dzīvē sasniegt. Tas ir kaut kāds orientieris. Bet es nevis tagad vienkārši ceru, ka tas notiks, bet tas mērķis vienkārši ir virziens, kurā es spēru savus mazos soliešus. Un tā ir tā lielā starpība. Tāpēc es ieteiktu īpaši neko negaidīt, bet drīzāk, ja jums gribas kaut ko gaidīt, tad uzreiz pārstrādāt sevi to, ka ko es gaidu, noprecizējiet mērķi, un nākamajā mirklī iedomājieties ļoti triviāli, ka tagad tad vienkārši frāze no manas, viņa izklausīsies ļoti abstrakta, bet es jums teikšu, jums nekas netraucē jau tagad darīt to, uz ko jūs gaidat. Ā, nē, bet man nav īstais cilvēks, vai man nav tur īstā nauda, ja? Es tur nevaru darīt to, ko zinu. Jā, bet draugs, stāsts ir par ko? Stāsts ir par to, ka, lūk, mēs atkal iedomājamies, ja mums būs nauda, ja mēs tur to darīsim, tad mums kaut kas būs. Bet īstenībā tas, ko tu gribi, jau nav tā nauda un pat arī tā darīšana. Tas, ko tu gribi, pat arī ne tas cilvēks, tas, ko tu gribi būt laimīgs, primitīvi. Vienkārši izsakoties. Un es gaidu, ka man būs viens cilvēks, kurš man tā mīlēs, ka es būšu laimīgs beidzot. Es gribu būt laimīgs. Tad lūk, to cilvēku es nevaru jums garantēt. Un es nezinu, ko darīt, lai dabūtu bruņinieku baltā zirgā vai miljonāru, kas jums atstāja mantojumā miljonu. Bet man tiešām nav padoma, kā pie tā tikt. Bet man ir padoms, ka to laimi es varu spērt pirmo soli. Ja? Un tādā ziņā negaidīt, jo nav ko gaidīt. Dzīve rit uz priekšu. Un te atkal tas moments, es vienkārši saprotu, kā es varu šodien spērt soli, nevis pretī savām koncepcijām par to, kam ir jānotiek, lai es būtu laimīgs, bet kā es varu spērt reālo soli pretī pašai šai nosacītu laimē, šai dzīvei, kādu es gribu dzīvot. Vai ne? Un tur jūs atklāsiet atkal, ja jūs pameditēsiet, respektīvi jūs atradīsiet kontaktu ar savu esību, jūs atklāsiet, ka tur ir visādas interesantas iespējas. Un ka man problēma ir, ka galva ir pilna ar kaut kādām atbildēm, un es eju aizvērtās durvīs. Un tajās durvīs, kas ir atvērtas, es neieskatos. Jā, droši. Paldies. Labi, mīļie draugi, spersim mazu solīti pretī tam, lai mēs būtu laimīgi. Nevis, lai mēs cerētu, ka mēs reiz būsim laimīgi, bet lai mēs tādi būtu. Un tas solīts būs, ka mēs atradīsim sevi pašus. Šajā mirklī un šajā vietā. Es jūs aicinu, mēs apsēdīsimies stabili, pamatojušies uz zemes ar abām kājām. Mēs neesam atbalstījušies pret krēslu. Mēs nevēlamies, lai kāds cits nes mūsu smagumu. Mēs negribam šajā brīdī balstīties uz kādiem balstiem. Bet mēs gribam būt šeit paši.
Mēs apsēžamies tāpēc mazliet uz priekšu krēslā, lai varētu sēdēt ar taisnu muguru. Mūsu muguras patiesi ir staltas. Viņas nav sasprindzinātas, bet tā poza nozīmē to, ka es pieņemu visu, kas notiek. Es esmu šeit, arī tad, ja mana dzīve nav izdevusies, manuprāt. Es esmu šeit, ja viņa ir izdevusies. Es esmu šeit, ja es jūtos labi. Es esmu šeit, ja es jūtos slikti. Tas viss mainās. Bet ir viens punkts, kas man vienmēr būs pieejams. Un šis punkts ir mana esība. Tas pats fakts, ka es šeit esmu. Mēs uz mirklī pārbaudam to, vai esam šeit un tagad. Mēs apzināmies, ka mēs esam Dievu priekšā, kurš mums ir dāvinājis šo dzīvi, bet kurš vienlaikus vēlas, lai mēs augtu, lai mēs būtu. Mēs apzināmies, ka šajā mirklī viņš neko no mums neprasa, bet mēs vienkārši gribam būt kopā ar viņu. Arī mēs viņam negribam neko paprasīt, bet mēs gribam sajust, kā tas ir šajā pasaulē būt kopā ar Dievu. Un lai mēs varētu palikt šajā mirklī, mēs izvēlamies vienu īsu lūkšanas vārdu, ko mierīgi, bez steigas, bez spiediena, bez vēlēšanās neziko panākt un izdarīt, mēs mierīgi pie sevis atkārtojam. Šis vārds ir mierinošs vārds. Šis vārds mūs patur šeit un tagad. Šis vārds mums atgādina, ka mums nav nekas jāizdomā, lai mēs varētu būt. Šis vārds mums atgādina, ka Dievs mūs saprot, ne tikai caur vārdiem. Ja sakot šo vārdu, mēs no viņa novirzamies, mēs to pamanam, mēs to apzināmies, mēs nepretojamies un vienlaikus arī neejam līdzi. Mēs vienkārši atgriežamies atpakaļ pie lūkšanas vārda. Te nu es esmu. Un es jūs aicinu šajā meditācijas posmā it īpaši pievērst uzmanību šai kopējai mūsu esības izjūtai. Šai sajūtai, kā tas ir būt. Nu tā pa īstam sajust to. Būt. Bez pretenzijām, bez cerībām, bez garantijām, bez iedomām. Būt šeit un tagad. Dievs pret mums ir labvēlīgs. Viņš ļauj mums būt, un mēs drīkstam viņam piederēt. Mēs būsim pārsteigti, ka tas, kas mums traucē viņam tuvoties, ir kāreiz iedoma, ka mēs esam tālu no viņa. Tas, kas mums traucē būt laimīgiem, ir iedoma, ka šī nav īstā dzīve, ka būs kāda cita, vai ir kāda cita. Mēs nākam atpakaļ. Un šajā mirklī mēs iegūstam realistisku skatījumu uz sevi. Ir tas, kas ir, un nav tā, kā nav. Mēs apzināmies to, kas mūsu dzīvē ir labs, un to, kas nav. Mēs to pieņemam, jo šī ir tā dzīve, kuru mēs dzīvojam. Neviens nav atbildīgs par to. Mēs paši tajā esam. Lai šī staltā mugura palīdz mums saprast, ka dzīve ir mūsu atbildība. Nevis rezultāti, bet pati dzīve. Jo rezultāti nav mūsu ziņā. Bet mūsu ziņā ir spert solīti pa solītim. Un dzīvot tā, kā mēs to redzam par pareizu. Saskaņā ar sevi, ar savu dziļāko būtību. Kristīgā meditācijas kopiena mums iesaka vārdu Maranata. Četras vienādas zilbis – Maranata. Tas ir aramiešu izcelsmes vārds, atrodams jaunajā derībā. Un nozīmē nāc kungs. Ar to mēs piesaucam Dievu klātbūtni. Un paradoks ir tajā, ka Dievs jau ir klātesošs. Bet mums ir jālūdz, lai mēs šo viņa klātbūtni piedzīvotu. Mēs atlēžam visas domas, priekšstats un tēlus. Arī savus centienus mainīt savu dzīvi. Šajā brīdī
vienkārši būsim. Lai tas ir atspēriens visam tālākajam. Un mēs iesāksim ar brāļu klausu lūkšanu. Tu, mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Tu, mans Dievs, dodi man visu, kas mani tuvina Tev. Tu, mans Dievs, atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats Sev.